Aizvadītajā svētdienā mēs iededzām pirmo sveci adventas vainagā, bet ugunsdzēsējiem šis laiks vienmēr saistās ar izsaukumiem uz ugunsgrākiem, kas notikuši drošības noteikumu neievērošanas dēļ. Katru gadu adventas un Ziemassvētku laikā Latvijā tiek reģistrēti aptuveni 10 līdz 20 ugunsgrēki, kas izcēlušies tieši no adventas svecēm, bet ugunsdzēsēji pieļauj, ka patiesais šādu gadījumu skaits ir daudz lielāks, tikai tie ir mazāki ugunsgrēki, kurus iedzīvotāji spēja likvidēt paši. Lai atgādinātu galvenos ugunsdrošības noteikumus Ziemassvētku gaidīšanas laikā, uz sarunu aicinājām ugunsdzēsēju pārstāvi Dzintaru Cvilikovski. Pirmkārt, tātad izvēlēties vietu, tātad šos te adventas vainagus novietot uz nedegošas virsmas un uz stabilas virsmas. Otrkārt, ievērot drošu attālumu no degošiem materiāliem, kā piemēram, nenovietot degošās sveces aizkaru tūmā vai kaut kādu citu degošu materiālu tūmā. Mēģināt uzmanīties tā, lai degošās sveces liesma nebūtu saskarē ar adventas vainagu dekorācijām. Piemēram, šim vainagam mēs redzam, ka viņam sveces ir uzstiprinātas virsū uz šī materiāla, kas izskatās diezgan degošs. Jā, diezgan degošs. Jā, tātad, ja šī dega svece nodegs līdz galam, tātad viņa viennozīmīgi izcelsies ugunsgrēks un aizdegsies šis te vainags. Jāatceras arī, ka svarīgi ir novietot adventas vainagu bērniem un mājdzīvniekiem nepieejamā vietā, jo citādi var notikt piemēram šis. Bet kādu adventas vainagu tad labāk izvēlēties? Tie, kuri vainagus gatavo paši, iesaka savas idejas, kā sveču dedzināšanu adventas laikā padarīt drošāku. Adventas vainagā var izmantot ne tikai četras svētdienas, kas ir raksturīgi kā četras svētdienas, kas ir adventas, bet arī pietiek ar vienu centrālo, kas būs ielikta vainagam pa vidu. Tas ir no ugunsdrošības, kā tā svece nepieskarsies klāt ne skujām, ne sausajiem čiekuriem vai sausajiem materiāliem, kas tiek izmantoti. Tādā gadījumā gan jāizvērtē, vai attālums no sveces līdz vainaga iekšmalai ir pietiekami liels, lai liesmas karstums neietekmētu sausos materiālus. Ja tomēr sirdī tuvāks ir vainags ar četrām svecēm, tad ugunsdzēsēji iesaka izvēlēties pēc iespējas īsākas sveces un novietot tās uz nedegošiem stabiliem svečturiem. Šis man izskatās ļoti nedrošs vainags, tāpēc, ka ļoti degoši šie te materiāli ir. Un arī nevajadzētu sveces novietot tā, kā viņas ir tagad novietotas. Nu, vismaz tad novietot viņas ar kaut kāda nedegoša materiāla, ir veikalā šādi te nopērkami, uzliekam uz svece, stabili mēs varam viņu kaut kur nostiprināt, ja? Un tad dedzināt. Vienalga vai adventas vainagu plānojat iegādāties kādā tirzniecības vietā vai veidot paši, jāpievērš uzmanība gan sveču garumam un virsmai, uz kā tās novietotas, gan paša vainaga sastāvdaļām. Vainagu veidotāji arī uzsver, ka nekādā gadījumā nedrīkst nodedzināt visu sveci līdz galam, arī tad, ja apakšā ir svečturis. Metāls svečturīts, viņš sakarst un līdz ar to arī visi dekoriņi, kas ir dabīgais materiāls, viņi sāk gruzdēt. Viņi sāk grūdēt. Ir ļoti daudz, kas arī taisa adventas vainadziņas smuki ieliekot sūnās, skujiņās un visā pār. Nav neviena trauciņa apakšā. Viņš to nesaka. Ja? Un cilvēki, kas mājās dedzina, viņi arī grib tik tiešām to svecīti nodedzināt līdz galam. Nevajag to darīt. Noziedojiet lieku naudiņu. Ja? Tie svētki ir vienreiz gadā. Noziedojiet lieku naudiņu, nopērciet svecīti pēc tam, kādu jums pašiem patīk, ja? Un dedziniet. No nākamā gada 1. janvāra katrā mājoklī būs obligāti jābūt dūmu detektoram. Tā ir, vai ne? Jā, tieši tā arī ir. Bet es aicinātu kopā šos dūmu adventas vainagus iegādāties ar dūmu detektoru, kas tātad, ja ir izcelsies, ja dzīvoklī izcelsies ugunsgrēks, tātad šis dūmu detektors mūs brīdinās par notikušo situāciju. Nav šaubu, ka degošas vecas liesma rada īpaši mājīgu siltu noskaņu, tādēļ lieti noder atcerēties iepriekš izskanējušos drošības noteikumus, kā arī pašu svarīgāko – nekad neatstāt degošu sveci bez uzraudzības, pat uz dažām minūtēm. Tomēr visdrošāk ir sekot šim aicinājumam. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests neiesaka adventas vainagos izmantot degošās sveces, bet gan iegādāties un izmantot elektroniskās sveces. Sandra Paigiļkalne, Kaspars Daņiļevičs, Vidusdaugavas televīzija.